šo pašu svētāko tu neaizmirsti. Vai celies debesīs, vai jūras zīlēs nirsti. Vai draugu pulkā dali savu prieku, vai viens pats satiecies ar pretinieku. Tu esi Latvija. Dārgie tautieši, ar šiem ojāru vāciešu vārdiem sveici jūs šajā saspringtajā laikā, kas mazliet nomāca svētku noskaņu, un tomēr aicinu jūs ģimenēs sveču gaismā un patriotiskā gaisotnē godināt Latvijas valsts aizstāvis.